Varakļā novada vārds pēdējā laikā ļoti daudz locīts administratīvi teritoriālās reformas sakarā. Ar kuru novadu apvienoties? Ar Rēzeknes novadu un Latgali vai ar Madonas novadu un Vidzemi? Jaunā raidījumu cikla reforma pirmais stāsts Varakļānu novads un tā nākotnes alternatīvas. Ministrijas, pašvaldības vadītāja un Varakļānu novada iedzīvotāju viedokļi un to analīze. Skaties Vidusdaugavas televīzijas kanālā 27. septembrī 10:00 vakarā.